No 5. līdz 16. oktobrim Rīgas skolās notiek karjeras nedēļas, kuru laikā Rīgas skolu bērni un jaunieši iesaistās dažādos pasākumos, apmeklē Rīgas pašvaldības uzņēmumus un institūcijas, piedalās konkursos, viktorīnās, tieks ar vairāk profesiju kā ar mācību iestāžu pārstāvjiem. Arī šogad Latgales priekšpilsētas skolām tiek piedāvāts karjeras pasākums atvert profesijas durvis. Šajā pasākumā piedalās gandrīz visas Latgales priekšpilsētas skolas. Mēs iepazīstamies ar dažādiem ekspertiem, iepazīstam viņu profesijas, iepazīstam šīs te profesijas specifiku. Pasaule tik sadrumstalot un tas profesijas skaits tik milzīgs tagad, ka pareizo šāvienu izdarīt pareizā virzienā ir ļoti, ļoti grūti tam jaunajam cilvēkam. Un tāpēc jau tās karjeras dienas ir labas, ka te tu kaut ko uztverts ar ausi vai ar aci vai kā. Un kaut ko paņem sev, lai pēc tam varētu izdarīt to galīgo izvēli, jo arī šādos sarīkumos to var tikai uzklausīt, nevis pieņemt lēmumu. Tev jāpieņem lēmums ilgā laika procesā un visu caur sevi izvadot. Ja? Karjeras nedēļas, manuprāt, ir lieliski iespēja apskatīt dažādas interesantas profesijas, noskaidrot, vai tas ir tas, ko tu vēlies darīt nākotnē, vai arī tu vēlies darīt kaut ko citu. Šogad, kā karjeras nedēļa vadītājs, es jau iejūtos vienā profesijā, respektīvi pasākumu vadītāja profesijā, un varu izmēģināt to. Šodien mēs iepazīstam dažādas profesijas, piemēram, atslēdznieks, žurnālists, kokapstrādes speciālists, aktieris, ārsts un medmāsa, projektu vadītāji, karjeras konsultanti, uzņēmuma vadītājs, IT tulkotājs, ļoti daudz dažādu profesiju. Jaunieši varēs apmeklēt darbnīcas, viņiem būs dots uzdevums, lai vairāk iepazītu šo te profesiju, viņi varēs uzdot jautājumus profesiju ekspertiem un izvēlēties savu nākotnes ceļu. Vai no to tikai sevi, ja tas nošāvis šķīpi, ja? Un ja tu gribi būt aktris, tu gribi būt žurnalists, ja tas iznāk, viss ir okay, ja? Bet ja tas neiznāk, tad tu pats esi vainīgs un tev kaut kas jāgroza tajā dzīvē. Tā kā veiksmi, veiksmi un vēlreiz veiksmi.